Valsts atbalsts kino industrijai ir tik niecīgs, ka nepietiktu pat vienas, kur nu vēl vairāku projektu finansēšanai. Tādēļ cīņa par katru latu šajā nozarē daudziem ir jautājums būt vai nebūt. Eļugunī par valsts finansējumu sadala kino industrijai pielējis Saeimas deputāta lēmums piešķirt 37 tūkstošu latu šaun nākamā gada budžetā filmu Dvēseļu putenus un zīmoks sarkanā vaskā projektu izstrādai, apējot ierasto naudas piešķiršanas kārtību kino. Stāstā Net Bērtula. Lai iegūtu kinocentra atbalstu filmas uzņemšanai, katras filmas projektu vērtē virkne ekspertu. Saeimas ārpus kārtas atbalsts vairākām filmām ir izraisījis karstas diskusijas nozars iekšienē. Vai priecāties par valsts dāvanu kino industrijai, vai arī ir noticis likuma un demokrātijas principu pārkāpums? Paralēli Nacionālā kinocentra sistēmai varētu darboties arī šī Saeimas sistēma. Jo katram producentam ir jāpārliecina tātad, un jāpiesaist papildus līdzekļi. Ja šādā veidā kāds producents var pārliecināt deputātus un var izveidot šo te normatīvo kaut kādu jaunu paralēlo bāzi, mēs tikai iegūstam. Dvēseļu putenus topošās ekranizācijas producents Gatis Upmalis norāda, ka kinocentra budžets ir katastrofāli mazs un nav jēgas tur vērsties pēc finansējuma, jo viss tā budžets kopumā ir mazāks nekā nepieciešams vienas filmas uzņemšanai. Tāpēc arī radusies doma iesniegt filmas projektu Saeimā. Tikmēr citi nozares pārstāvi norāda, ka rindā gaida visi, un šāda rīcība gluži vienkārši nav godīga pret citiem. Mēs esam Eiropas Savienības valsts, un šobrīd ir 2012. Gads, un man liekas, ka tādas metodas vajadzētu vispār izslēgt no jebkāda veida naudas iegūšanas ceļiem. Man liekas, tas degradē vienkārši visu mūsu pārējo darbu. Ja, jo tādas vēsturiskās filmas, viņas, es nenoliedzu, ka šī filma varētu būt tanī nu, kā saka, vajadzīga un laba un tamlīdzīga, bet vienkārši veids, kā to darīt, ir nepieņemams. Kinocentrā uzsver, ka vismaz trešdaļa uzņemto filmu jau atbilst nacionālā pasūtījuma ideoloģijai, un šobrīd tapšanas stadijā ir ap 10 vēsturisku saturu filmu, kurām finansējuma trūkst. Tā vietā finansējums piešķirts bez ekspertu vērtējumu vēl neizstrādātiem projektiem. Tajā brīdī, kad mēs būsim pārliecināti, ka sistēma ir tāda, kuras saprot un pieņem Latvijas sabiedrību, mēs esam ceļā uz šādu sistēmu. Tas mūsu uzdevums radīt šādu sistēmu. Pagaidām šādas pārliecības nav, tāpēc neņemiet ļaunā, ja mēs uzskatām, ka mēs tiešām gribam dot iespēju, īpaši tuvojoties Grīna 120 gadē, Strēlnieku 100 gadē, ka mēs gribam dot iespēju šādam projektam tapt, un mēs uzskatām, ka šāds projekts tautai ir vajadzīgs. Deputāts uzsver, ka galvenais kritērijs šā lēmuma pieņemšanai bija līgums ar vēlētājiem. Viņa prāt šādu filmu un kino bez noteiktu mērķu finansējuma proporcijai vajadzētu būt 50-50. Kinocentra budžets kopš 2009. Gada ir samazināts par 70% un šobrīd ir 700 tūkstoši. Un tā kā valdība izlēma nākamgad papildus naudu nepiešķirt, tāds tas paliks vēl vismaz gadu. Turklāt budžets ir sadalīts atsevišķi spēlfilmām, dokumentālajām un animācijas filmām. Salīdzinoši Eiropā, vienas liela budžeta filmas izmaksas ir vidēji 2 miljoni latu. Aneta Bērtula, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.